Pat labam Latvijā aktīvi cirkulē elpceļu infekcijas. Visvairāk ar tām slimo mazi bērni un jaunāko klašu skolēni. Oktobra beigās saslimstība ar elpceļu infekcijām īpaši bērnu vidū ir palielinājusies. Bet par to, kad Latvijā varētu sākties gripas izplatība, viedokļi atšķiras. Daži prognozē epidemiologi, ka tas varētu būt ātrāk, piemēram, jau novembrī, un savukārt vairāk cilvēku speciālisti ir tādi, kas domā, ka tas varētu būt gada sākumā. Bet kas šajā gripā ir tāds mazliet biedējošs un atšķirīgs no iepriekšējām, speciālisti uzskata, ka klīniskā aina, jeb simptomi, pazīmes, kuras pacientiem attīstīsies, būs atšķirīgas šai sezonai. Uzskata, ka iespējams viena no gripas ierosinātāji dēļ varētu būt, ka nervu sistēma būs tā, kas cietīs visvairāk. Piemēram, tiem cilvēkiem, kuriem ir hroniski zobu iekaisumi, tiem cilvēkiem, kuriem ir hroniski ausu vai degunu blakus dobumu iekaisumi, jābūt uzmanīgiem, jo tieši viņiem gripas dēļ varētu attīstīties smadzeņu apvalku iekaisumi. Daudz vairāk būs neiroloģiska simptomātikas, kas, piemēram, izpaudīsies ar nepatiku skatīties pret gaismu, ar izteiktām galvas sāpēm, tirpoņu. Daži speciālisti raksta, ka viens no ierosinātājiem varētu pat radīt epileptiskas lēkmes. Ko tas viss nozīmē? Gripas profilaksēja svarīgi stiprināt organismu aizsargspējas un stingri ievērot personīgās higiēnas un piesardzības pasākumus, lai mazinātu infekcijas izplatīšanos no cilvēku uz cilvēku. Vakcinācija tiek uzskatīta par efektīvāko gripas profilaksas līdzekli. Spotēties tas būtu visieteicamākais, bet ja saslimšanas simptomi parādās, nekādā gadījumā neturpināt iešanu uz darbu vai uz skolu, ievērot maksimāli gultas režīmu, konsultēties ar savu ģimenes ārstu, lai savlaicīgi saņemtu zāles vajadzības gadījumā. Vispār drīkst vakcinēties jau mazi bērni, drīkst un ieteicams vakcinēties arī grūtniecēm, un bez šaubām visi cilvēki drīkst vakcinēties pārējie. Bet ārkārtīgi ieteicams tiem, kuriem jau ir kāda hroniska slimība, piemēram, hroniska sirds slimība, cukura, diabēts, nieru slimība vai vispār bieži slimo ar citām slimībām, tiem noteikti ir ieteicams, jo kādēļ ieteicams? Tādēļ, ka gripa var būt tas palaišanas mehānisms, kas pāsina pamatslimību un tādēļ cilvēks aiziet bojā. 2012. 2013. Gada gripas sezona bija vismagākā Latvijā pēdējo 10 gadu laikā. No gripas un tās radītajām komplikācijām mira 77 cilvēki. Savukārt 2013. 2014. Gada sezona bija visvieglākā.